Piektdien mēs bijām uzaicināti kā sadarbības partneri uz Buhar Municipal, uz vienu no mūsu, es teiktu, veiksmīgākajiem apstrādes rūpniecības uzņēmumiem. Mašīna būs uzņēmums Buhar Municipal, nu, kā daudz ventspilnieki zina, ražo ielu aptīrīšanas mašīnas. Un pašlaik viņi organizē tikšanos ar saviem sadarbības partneriem. Un mēs bijām kopā ar augstskolas pārstāvjiem, ar augstskolas vadību. Un kopā ar mani bija arī Blumberg kungs, Gūtmaņa kungs un ekonomikas nodaļa. Un apmēram stundas laikā uzņēmuma vadītājs Mikus Brakanskis mūs informēja par to, kā veids un kā strādā šis uzņēmums. Jāsaka, es daudzkārt esmu bijis šajā uzņēmumā un arī esmu bijis ļoti aktīvi iesaistīts, es gribētu teikt, šī uzņēmuma attīstībā, bet kārtējo reizi atkal apmeklējot var tikai pabrīnīties par to, nu, kādā līmenī šis uzņēmums strādā un kādi ir šie darba rezultāti. Jāsaka, pagājušajā gadā uzņēmums sasniedz kopēju apgrozījumu 64 miljoni eiro, un šogad plāno, ka šis skaidrs varētu būt vēl lielāks, 70 miljoni. Daudz ventspilnieki varbūt ievēroja. Gūtmaņa kungs pagājušajā preses konferencē stāstīja par to, kādi ir pirmā pusgada rezultāti apstrādes rūpniecībā, un tie ir ļoti labi, tādi, kādi nav bijuši mūsu pilsētas vēsturē, ka pirmo reizi pusgadā mēs esam saražojuši rūpniecisko produkciju vairāk kā 200 miljonu eiro apmērā, 210 miljonu. Nu, varbūt daži atcerās, ka pagājušajā gadā mēs pirmo reizi pārsniedzām gada laikā 300 miljonu robežu. Nu, ja tik veiksmīgi turpinās strādāt mūsu uzņēmēji, tad mēs iespējams šogad pirmo reizi pārsniegsim 400 miljonu eiro robežu. Un jāsaka, ka arī eksporta apjoms nekad nav bijis tik augsts. 90% no visas Ventspilī saražotās rūpnieciskās produkcijas tiek eksportēti, un lieki piebilst, ka tas ir augstākais rādītājs starp Latvijas lielajām pilsētām. Runājot par Buhar, ir tā, ka šobrīd tur strādā apmēram 420 darbinieki, kas, protams, ir nu, ļoti, ļoti labs rādītājs. Atkarībā no pasūtījumiem šīs strādājošo skaits mainās. Kopumā gada laikā Buhar Municipal saražo vairāk kā 900 mašīnas. Pārsvarā tās ir 4 kubikmetru, bet nu, arī ļoti daudz ir 2 kubikmetru tilpuma šīs ielu tīrāmās mašīnas, un skaidrs, ka ļoti svarīgi ir tas, ka šīs 2 kubikmetra automašīnas, ja, kopā ar visu aprīkojumu, tiek pilnībā no nulles sāktas un arī līdz galam saražotas mūsu pilsētā Ventspilī, ja, kas, protams, vēl pirms dažiem gadiem nebija iedomājams. Un jāsaka, ka Buhar Municipal arī ir aktīvi iesaistījusies, lai būtu konkurētspējīga šādu te mašīnu ražošanā ar elektrodzinēju. Pirmās 60 šāda veida mašīnas ir saražotas, un skaidrs, ka tas ir nākotnes ļoti būtisks tirgus segments, kurā arī mūsu vadošais rūpniecības uzņēmums grib būt konkurētspējīgs. Tā kā paldies Buhar Municipal par šo iespēju iepazīties ar to, kā viss attīstās viņa rūpnīcā, un mēs ļoti ceram, ka arī turpmāk šāda attīstība būs.